Face of Podcast. Toms Prāvnieks, tehniķis Rihards. Es pats Kaspars Dviņskis. Par aktuālāko hokejā. Daudz ko runāt hokejā. Mums bija Deutschland Cup, kur mēs izcīnījām uzvaru. Sakot, mēs Latvijas bezdarbnieku. Uz priekšu latviešu. Tur bija viss īstāk. Priekšu latviešu, jā. Tāpat arī Rīgas Dinamo ir atsākušas spēles. Nu, tur pagaidām same old, lietas īpaši nemainās. Kadri mainās, sējas mainās. Jaunas pagaidām oficiāli, kad mēs rakstam, kas ir šobrīd. Mums ir trešdienas rīts, vēl nav, bet noteikti, ka tuvākajās stundās būs. Tāpat, protams, arī neiztiks bez spēles ar mūsu čomiņiem no BCF. Jā, nē, tas viss šodien raidījumā. Un arī paskatīsimies, ko mūsu klausītāji, skatītāji čakli ir sarakstījuši Facebookā. Jo Facebook grupa mums turpina augt un attīstīties. Es ievēroju, ka tur Emīls Ģēģers arī ir. Jā, šis sveiciens Emīlam Ģēģerim. Reāli mums ir, vai viņš ir tā kā spieks iesūtīt. Zin kā, lai saprastu cilvēku. Cerēsim, ka nē. Nu, Ģēģis jau normāls čalis. Labākais. Viņš ir labākais. Viņš ir labākais. Mēs tagad fanojam pa Ģēģi. Viņš ir meistars. Labi, bet es domāju, ka tad uzreiz arī mēs varam ķerties klāt. Pašam svarīgākajiem un aktuālākajiem, man liekas, kas ir Dinamo notika pēdējās dienās. Viņi ir atdzīvojušies arēnā Rīga. Iedevēs, no 14, kā tu ne, pa kas tā bija pa sejas izteiksim? Nē, es domāju par to, ka viņi ir atdzīvojušies arēnā Rīga, un es atcerējos, kāda bija tā spēle arēnā bez skatītājiem. Tas bija diezgan bēdīgi. Super dīvaini. Tas bija diezgan... Super dīvaini. Vai ne, pat tā štuka līdzjutēju, pat tie 600, tas jau ir tik... Bija štuka pirmajās un pēc tam bija 6. Jā, beigās jau bija tur, nu jā, 6-500. Jā, bet un tas reāli deva par to feeling. Nu, jā, kā, jo tev fana klubs, jā. Plus mīnus tāds pats kā parasti ir. Nu, bija viņš nedaudz pliekanāks nekā iepriekšējās sezonās. Ne, tev bungas ir vai ne, tur balstiņas bija, ir bišķiņ. Tad pēkšņi vienkārši nekā nav. Šis tā kā amatieru hokeja aizies kādu spēli, pat tur ir skaļāk, jo tur ir vismaz kādi pieci līdzutē, vai ne? Un tad tā kā pilnīgs klusums un dzird tikai viss. Dung, sīt pa bortiņu kaut kas tāds, pilnīgs miers, pilnīgs klusums. Dzird visu. It kā varētu baigi, es varētu baigi labi izmantot to, ka hokejas sarunas varētu mēģināt saklausīt vai to, ko treneri bļauj laukumu malā labāk, bet tā kā es esmu tā pieredzis spēli skatīties arēnā, ausī dzirdot tevi. Nu, komentētājs, respektīvi, tev un Edgaru dzirdot. Es mēģināju ņemt ārā un skatīties spēli, tad es nevarēju. Tad bija vāks, ja? Jā, bija absolūts vāks. Man vajadzēja jūsu komentārus. Bet kas bija briesmīgi, tieši komentēju tas, ka tu uztais, teiksim, pauzīt kaut kā. Nu, kā tu saki, mals kaut ko. Un tad saprot, ka tu to nevar vispār darīt, tāpēc ka pilnīgs kapa klusums, tu pats vienkārši viņā pazūd uzreiz, un tās, uzreiz mals tā, briesmīgi atmosfēra. Mums bija bišķiņ dīvaini salīdzinot ar Armandu Simpsonu. Kam viņš vispār tur kaut ko stāstīja? Jo es zinu, ka, nu labi, tagad mūsu Face of klausītāji un skatītāji to diezin vai piefiksēja, jo arēnā jau neviena nebija. Simis turpināja pauzēs. Izspēlēja konkursiņus. Kā? Tu pasakoji līdz, man nebija laika paskatīt, ja redzēju, ka viņš kaut ko tur vārās. Domāju, ko viņš dara? Kā nu viņš to stāst? Nu, kā viņš to stāst, acīm redzot, es biju viens no daļas auditorijas. Tu kaut ko vinnē, tu principā biji tu un vēl 5 cilvēki, kas varēja droši vien kaut ko vinnēt. Paši hokejs. Medpersonāls blakus, hokejs ne, viņi bija aizņemti, bet tur bija medpersonāls, TV crew nevarēja, viņiem bija jāfilmē. Pagaidu, man jau arī jāstrādā. Ko tu tur dari periodu laikā? Da, ko tu tur dari? Maizīts stūķē iekšā. Bija maizīts iznākā. Patīkams pārsteigums, maizīts. Jā, augšā arī bija. Es biju, es reiķināju, noteikti maizīts jau šodien nebūs, jo nu, taču vispār cilvēku nebūs. Viss čīliņā, viss kārtībā. Man gan likās, ka viņas varbūt bija sataisīts iepriekšējā dienā. Tev tā nelikās? Nē, man likās, bija diezgan labas, jā. Tev nekās, ka nav labas? Nākamā diena bija grūta. Bija garšīga, bet man likās, ka viņas varbūt ir, nav. Pa margarīnas pa taisno no ledus skapja. Bet nu labi, lai nu kā, tātad Simpsons. Tas, ko viņš darīja, viņš pateicās visiem, kas ir iesūtījuši savus hokeja kreklus. Jā, tā ir labāk cīs. Tā ir riktīgi forši. Jo tāpat tās neviens nevar spēlēt. Jā, tu basketbola krekli arī var sūtīt savai, varbūt? Bet tur tikai hokeja kreklus ņem. Nu, tur bija tikai hokeja krekli. Možda tur var arī citas sporta veida kreklus. Varbūt. Es varu aiznest uz arēnu pajautāt, vai viņi grib man basketbola krekli. Tu samaksā vispirms pa viņu. Ai, ka tev amatieru sports ir...
Pīķis ir pirmais. Pīķis ir pirmajā vietā. Pirmajā vietā amatieru sportā. Biedra nauda jāmaksā nekas, ka treniņu nav. Arī to es neesmu izdarījis. Mums bija treniņi, bet arī pat nelegāli vairs nav. Visi jūs esat metuši, atmetuši ar roku tam, jā? Nu, mēs paši it kā nē. Ā, zāle, vairs neliešu iekšā zālē, jā? Jā. A, kas notiek, ja jūs ārā mēģināt iet kaut kur spēlēt? Tas bija ārā. Nu, es esmu bijis ārā. Ir Patriot nedēļa sāksies, ir novembra vidus. Nu. Augsts ir. Pagājušo nedēļa bija reāli foršs laiks. Nu, pagājušo nedēļa vēl bija nelegālie treniņi. Ā, tad vēl. Džeki, nerausties, var arī ziemā uzspēlēt. Nu, vienīgo reizi. Nē. Bet, nu, okay, tātad viens ir, viņš pasaka, paldies visiem par iesūtītajiem krakliem, kas atkal ir ļoti dīvaini, no tiem, kas ir arēnā noteikti neviens tos krakli. Nu, labi, varbūt kādas. Nē, tur bija cilvēki, kas viņus izlika. Varbūt viņš tiem, varbūt vairāk. Jā. Nu jā, un tad bija konkurss, kas ir droši vien, tas tehniķi, tu man palabojies, kļūdos, es vienkārši minēšu, ka, nu, kā līgumi ir saslēgti ar sponsoriem, un tie, nu, ja konkursi jātaisa spēles laikā, mēs taisam konkursu. Nu, nekas, ka neviena nav. Nav jau viņu vaina. Tā jau teorijā nav. Force majors, jā. Bet te visu cieņu venden ūdens konkursi, jautājumu saistībā ar ūdeni tika uzdoti. Paga, stop, kurš vinnēja? Es neuzmanu. Es pie sevis tā kā spēlēju, es mēģināju atbildēt uz tiem jautājumiem. Nē, tur bija kaut kāda. Kas notiks ar ūdeni, ja tur temperatūra mainīsies no tādas uz tādu? Nu, kas notiks ar to vendenu ūdens pudeli? Mm-hmm. Zaļa paliks. Nē, jā, pareizi atbildi bija, ka viņi uzsprāks, jo ūdens izplatīsies. Aha. Tā kā tā. Nu, tādas lietas darīja Jarvans Simpsons. Un viņš sēdēja viens pats tribīnēs. Bet, nē, īstenībā. Šoreiz, Sigoņš arī darīt? No. One man show, kur viņš tipa vienlom tā, aizpien līdz otrai pusē, un viņš atbildēs, ka atpakaļ. Nē, nepareizi, nākamreiz. Viņš varēja izpildīties pēc pilnas programmas, kur viņš varēja darīt tā, ja ko, ko viņš grib. Bet īstenībā ložās bija cilvēki. Nē, bija viens pats mājās. Juris Savickis bija viens pats mājās, bet citās ložās arī bija cilvēki. Tā var? Jā, tur jā. Bija toči cilvēki? Toči bija cilvēki ložās. 100 punkti. Nu, paga, jautājums, kādā sakarā tie cilvēki nu, arī, bija, vai viņiem bija akreditācijas, vai viņiem bija kaut kāds īpašās caurlētas un tā tālāk. Viņi skaitījās, kā, nezinu, personāls apkopēja, ūdens pienesē, kaut kas tam līdzīgs. Vienīgais variants, visā citādi jau nedrīkst. Izskatījās, baigi kopti cilvēki. Es nesaku, ka ūdens pienesē nav kopti cilvēki, bet, nu, ja... Tādā apģērbā to nevajadzētu darīt. Jā, ūdens pienešanai likās nepiemērots apdarbs. Mm-hmm. Bet, nu... Nē, noteikti nedrīkst tribīnēs būt. Arī ložās. Nu, manuprāt, jā. Tu neskaitās atsevišķi dzīvokli. Lai gan nē, tu aiztais cieto lodziņu priekšā, un tas ir dzīvoklis. Jā, tu esi viens, tā tur ir tie 10 kvadrātmetri. Nu, tur jāskatās. Tas ir dzīvoklis. Tur jāskatās. Viņš izīrē dzīvokli. Bet runājot par krakliem un konkursiņiem. Nu. Op. Aiziet. Vispirms mums ir upgrades. Ei, tak tu galīgi. Studijā. Uhuhu! Oho! Ei, tu no šis jau ir tavs stāsts kaut kas. Rauj šis mārā. Šis jau ir panopietno. Tie, kas mums klausās un neesam noteikti. Tehnici mums tikko iemet maisus ar Dinamo Rīga krekliem. Es ceru, ka tas būs piektais numurs. Kurš ir? Desmitais. Nē, visu tiem Laurim Dārziņam, bet piektais numurs ir mans šīs sezonas favorīts. Man liekas, viņi ir jau desmitnieki. Opiņā. Uz abām desmitnieki ir. Nice, paskaties. Pazīt, mūsu čomiņi arī netikuši virsū. Lauris Becevs dārziņš. Un tie, kas spēlē dzešanas spēliņu, lūdzu vienu šotiņu, jā? Jā. Kas tad? A, Becevs? A, jā, bija tur Becevs spēlī, pareizi. Jā, bija pieminēta. Jā, tie, kā atskarvārds čomiņi tā šots. Čomiņi Becevs. Tie, kas spēlē šitādu spēli, es jums uztaisīšu tuliņu vakaru. Čomiņi. Dā, nē, naudu. 0-3. Lights out. Bet es domāju, to nevajadzētu beigt vēl. Ar to vēl viss nebeidzās. Nē. Wow. Kas tad tas tagad ir? Pagai, te ir paraksts. Vēl? Un te ir paraksts. Jau, paga, šitas ir... Vai tavam arī ir paraksts virsū? Šīs domāju, ir nopietnē. Es domāju, ka ar šiem netaisīšu vaļā. Šito es netaisīšu. Es sev neuzticos ar kādām vaļā. Tu vari droši taisīt vaļā. Netaisīšu, bet es redzu, ka tur ir paraksts. Bet es redzu, ka tur ir paraksti. Tu gribi, lai mēs attaisam? Tur ir paraksti. Bet tu gribi, lai mēs attaisam? Es domāju, ka... Nu... Labi, mēs attaisīsim. Tehnics teica, ka vajag. Nē, ka var. Tehnics teica, ka var. Es domāju, ka nu kā lai nu cilvēki. Bet labi, tu teici, ka būs konkurss. Nu, es domāju, ka šie divi krekliņi ar parakstiņiem vajadzētu mums kaut kādīgi izdomāt, kā to tā.
Kaut kādu no solījuma top jau mums nu, bet cilvēki, mīļie, mums ir konkursa iespēja. Apstieties. O, arī desmitais numurs. Arī desmitais numurs. Tātad uz baltā krakla redz, un arī uz tumšā krakla redz parakstiņus. Paraksti ir. Mums ir jāsadomā kādu konkursu. Mēs tur ir visi paraksti, toči ne? Nē. Man interesē, vai ir Miķels un Mēji parakstījies. Es, man liekas, jau redzēju 19. Nē, tur 91. 97 varētu būt. Jo tādā, tajā brīdī tas uzreiz tā, ir vērtība lielāk. Tas jau vērtība pieaugs. Jā, vērtība pieaugs 30. Lazušins arī ir parakstījies. Tas liek domāt, ka varētu nebūt. Kas tad? Mējus un Miķeļu parakstīja, Lazušins ir parakstījies. Viss varbūt, viss varbūt. Labi, bet kādā ziņā šitos ar parakstiem mēs izspēlēsim, vai ne? Šos mēs izspēlēsim. Kā mēs izdomāsim normāli? Jā. Mēs izdomāsim, kā tieši. Sistēma! Bet šos krēklus mēs sev nepaturēsim. Tos parakstiem, ja? Jā, tos bet mēs izspēlēsim. Tos otrs gan! Tos mēs izspēlēsim konkursos, sadomāsim vēl kādos. Nu ko, viss tev beidzās dāvans? Nē, tur vēl ir. Ir vēl dāvans? Es nospēju pārējās dāvans. Ir maska. Es viņu atļaušos neņemt ārā, tāpēc, labi, ka tas ir antisanitāri, tomēr cilvēkam jāliek, viņi ir sejas. Bet te ir maska, kur ir gan Rīgas Dinamo logocīts, gan BCF logocīts. Mūsu čomiņu šots. Čomiņu. Un čomiņu ir iedoši viena čomiņu maska, divas čomiņu maskas, trīs čomiņu maskas, četras čomiņu maskas, piecas čomiņu maskas, sešas čomiņu maskas un septiņas čomiņu maskas. Labi, īstenībā bija astoņas, tas vienu jau savāc. Jā, Kaspars vienu čomiņu masku jau savāc. Astoņas reizes pateiks vārš čomiņu no BC. Tas ir jau litrs kādā. Bet to mēs arī izdomāsim. Nav mūsējās, bet nu, es domāju, ka šitās. Jā, un face of maskas, nu, jūs jau zināt, kā mums ar tiem solījumam. Face of maskas ir procesā. Mēs mēģinam nokaulēt cenu uz leju. Mēs rūpējamies par jums, mēs negribam, lai tiek cilvēki apzakti par lētām, saprātīgām naudiņām vajag dabūt, vai ne? Nu, jā, nu. Bet kvalitāte arī nedrīkst zaudēt. Nu, bet, protams. Nu, redz, tur atkal mūžsenā problēma sākās. Bet, nu, okay, labi, tagad par aktuālāko saistībā ar Rīgas Dinamo komandu. Gīns Mēji, Miķels Rēdliks prom. Bum! Pārsteigums? Jā, es atceros, nu, es iepriekšējā raidījumā teicu, ka viņus nu neatlaidīs tikā. Teicu par Mēju. Es vēl paprasīju, vai kāds saņemsies Miķelu atlaist, un, lai Miķels pats aizies. Un tad arī tas, ka es teicu, nu nē, nu sezonas laikā, nē, nu Miķeli, nē, nu to starpsezonā neparakstīs. Nākamo gadu vēl kaut ko no sezonu, ja nokapasies beigām par Giņču, jā, tur varbūt bija šaubas, jo sezonas sākumā, ko es arī teicu, ka nu, tur nāks konkurenti, tādi jauni krievi, tur vai ne, Stoļeros un tādi džeki, kurus arī varētu likt Giņčas vietā. Bet šeku rekaģējumu puikas un atlaida pēc izbraukuma. Un Pēteras Kudras intervija pirms spēles bija pats interesantākais šajā visā. Viena vienīga īpaša frāze, kas palika man uzreiz ausīs tajā brīdī – disciplīna. Vai kādu viņš pateica – disciplīnas pārkāpumu vai… Cilvēciskais faktors. Disciplīna un cilvēciskais faktors bija tas, kas izskanēja, kad es pajautāju Pēteram, kāda ir iemesla, kādēļ šie divi hokejisti, kur principā, nu, mums jau arī cilvēki Facebook grupā raksta, ka Dinamā varbūt nav smuki izdarījuši, kāpēc Gintam un Miķelim pateikts paldies un nav veiksmi pat novēlēta karjerā turpmāk. Labi, sākumā pasīsimies, ko viņi sportiski izdarīja šajā sezonā. Miķelim astoņās spēlēs divas rezultatīvas piespēles. Ja, nu jā, kā ir, tā ir. Paga, nu, Rīgas Dinamo visiem vārtiem, cik daudzos viņš ir asistējis? Divos. Nē, nu, bet procentuāli. Maz. Ļoti precīzi. Great. No, nu, Gintam 11 spēlēs vienu piespēli. Jā, jā, bet... Tā kā sportiskais arī, teiksim, kā sportiskais... Nu, bet tā tikai punkti bet nav sportiskais vienīgais. Sportiskais komandai, kur ir izcīnījuši divas uzvaras... Un nu, Ginč arī ir mazākuma cilvēks, vai ne? Viņš ir trešās, ceturtās maisīvājās. Mīķelīs vairākumā spēlē. Bet tur, jā, nu, es saku, tas, ko es dzirdēju, uzreiz bija disciplīna, un uzreiz sākām meklēt, nurķēt, kas tu tur īsti ir par lietu apakšā. Nu, esot disciplīnas problēmas bijušas, cik ir dzirdēts daudz un dažās baumas. Video neviens nav sūtījis, kas ir noticis, ne, bet runas jau par kaut kādām nekārtībām, jā. Nu tā, tas, kas ir dzirdēts, kad paslīdē kāja izbraukumā pēdējā. Jā. Tā kā, nu, un, bet tad atkal ir jāpadomā, jo es domāju, tur visi ir pieauguši cilvēki. Ja mēs tā iedomājamies, vīna glāzi iedzert, fine by me. Viss ir svarīgākais, tas nākamo spēli. Uz nākamo spēli vai kontekstā, ko darīja Latvijas basketbolis savā laikā, Richard, kas tur bija dedzināti numuriņi. Nu, līdz istabiņai netika koku līdz paņēma. Jā, tur kaut kā viesnīcas lobijā, tie koks ievilks. Kas vēl joprojām ir. Koks, nevis Kaspar Kambals koks. Kam negadās? Nu,
Nu, tā ir dzīves sīkuma. Dzīves sīkuma. Man tā bilde patīk, ja viņi uzpeldīja pēc diviem gadiem kā kaut kādu mēmu. Tur, kur Biedriņš ir nopriecīgi. Ar ko? Andris Biedriņš visu laiku labākais Latvijas sportists. Jā, nu, bet katrā ziņā, jā, no acīm redzot, ir bijuši disciplīnas pārkāpumi, un es pieļauju, ka nu, tas nav tikai, kad ir kāds skarbāks vārds pateikt, ka jau ir kas nedaudz vairāk. Nu, jā, tad tur bijis. Tur... Bet cik es esmu te interesējies, meklējis, tad nu, no visām pusēm atskan vienas lidmašīna. Kaut kas neesot bijis. Kaut kas nav bijis lidmašīnā, jā. Lidmašīna ir bīstama vieta, to mēs zinām. Tur ir bijušas iepriekš dažādas saķeršanās, arī Znarokam ar Rotenbergu kungu ir bijušas saķeršanās lidmašīnā. Tur ir šaura telpa, lieli sportisti ego. Daudz lidojot, vai ne, tu var bišķiņ piebesīt viens otrs. Nu tā ir, un tad laika gaitā tur risinās lietas. Ir arī dažādas citas situācijas bijušas. Jā, mēs arī Rīgas Dinamo lidmašīnās ir atbrīvot spēlētāju. Tu esi Rīgas lidmašīnā, tu esi sanāks kādreiz. Es neesmu, tu esi zin, ka tu biji. Jā, es vienreiz lidoju. Mm. Nu, tur ir ļoti cieši, tur, zin kā, nevajag jau lielu to dzirksteli, lai kaut kas aizietu. Aiziet vienā vietā, aiziet visur. Nu, acīm redzot, jā. Nu, un šajā gadījumā kaut kas ir atgadījies, noticis, kas tieši mēs nezinām. Nu, bet tas ir bijis kaut kas tāds, kas acīm redzot ir galvenais iemesls, kādēļ tad arī ir pateikts paldies Gintam un Mikaļiem. Nu, tas ir tagad arī tālāk aicinājums pārējiem. Džeki, principā... mēs tagad ejam uz sezonas turpinājumu, un mums jābūt stingriem, konkrētiem un arī disciplinētiem. Bet man liekas vēl viena lieta, ko ir būtiski piebilst. Mēs nezinām, viss tas, ko mēs tikko stāstījām, ir taisnība. Tas ir vienkārši, kas ir dzirdēts no vairākiem avotiem. Vēl ir arī dzirdēts, ka tas, ka Pēteris mēģināja līdz galam tā kā iestāties, ka varbūt nevajag. Vēl nē. Ir paslīdēk grieziena ir vajadzīga, varbūt tas nav pirmais grieziena. Depresīvi ir daudz šobrīd, vai ne? Nu, skatoties uz apstākļiem vispār. Nu, zin kā tumšais laiks, nā, karantīna, viss tur pasauli jūk un brūk. Viņš iestājās, cik varēja noprast, bet, nu, ir augstāki lēmēji. Viņš tikai izdomā, kam ir jāmaksā. Viņš beigās to naudu neatnes. Viņš no savas kabatas nemaksā. Varbūt viņam piedāvās. Man liekas, neviens tur no savas kabatas nemaksā. Ja? Būsim reāli. Caur kādu tā naudiņa plūst. Nu, okay. Bet jā, tā kā mēs gan novēlam veiksmi. Mēs novēlam veiksmi. Šajā laikā veiksmi. Ļoti vajadzīgi, lai atrast jaunu darbu. Atrast jaunas līgumas un atrast, kur spēlēt. Pašsekulējot, kā domā, vai mēs viņus ieraudzēsim Latvijas čempionātā? Es domāju, ka jā, nu kaut kur jāspēlē, ir forma jāuztur, jo tu gribi šajā sezonā fiksi kaut kur ielikt iekšā. Kāpēc nē? Ielikt iekšā, uzspēlē kādā komandā un tad lec tālāk. Vēl viena interesanta lieta, ko es tikko atcerējos, ko arī sanāca dzirdēt, ka Dinamo vēsturnieki stāsta, ka nu, ja mēs skatāmies cilvēku vienu no diviem atskaitītajiem tā kā, gadu gājumu un kad kaut kādas ārpus laukuma problēmas ir pirmo reizi uzpeldējuši. Mazos apmēros, bet tomēr pirmo reizi parādījušos. Kad bija pirmais mazais oguns. Domā par Rīgas Dinamo Kapreci? Jā. Sakrīt ar Žerdevi ierašanos komandā. Žerdevs esot atstājis nedaudz paliekošas sekas. Žerdevs esot atstājis paliekošas sekas, kuras mēs izjūtam vēl 2020. Gada beigās. Nu nav tik trākā ar mums Bērziņš, kuras izčakarēja mums olimpiādi, ja? Tā, nu... Tas ir pilnīgs... No... Es vēl tagad atceros to sižu nonsens. Nu. Par kuru olimpiādu mums Bērziņš izčakarēja? Nu, sāk, viņš izčakarēja pēdējo, tāpēc, ka viņš mūs aizved uz iepriekš, uz Turīnu. Jā, kaut kā, jā. Nu, tur viņš 2005. Gadā prata izčakarēt iepriekšējo olimpiādu, iedomājies? Vakar Bērziņš norak Dinaburgu. Prizmas un Dinaburgas mačā, kurš bija MVP? Armands Bērziņš. Man viņš turpina rakt. Jā, Žerģevs bija interesants puika. Nu, vairāk kārt mēģināja atgriezties lielajā hokejā nesanās, bet tāds talents. Žēl. Bet, nu, okay, labi, ejam tālāk, virzamies uz priekšu. Tātad bez Mējas un Reidliha arēnā pret Ņifķi Himiku aizvedām spēli. Vienā brīdī es tiku piemānīts. Pēc pirmā perioda, lai arī rezultāts bija 0-1, es biju dikti pārliecināts. Es arī biju pārliecināts. Nē, es nebiju varbūt pārliecināts līdz galam, kā uzvarēs, bet bija pārliecināts, ka otrais periods, nu, tur mēs viņus sabradāsim, tāpēc, ka viss vēstīja par to, ka Ņifķi Himiku pasēst otro periodu. Viņi parasti pēc uzvarēt pirmā perioda otro pirmām kārtām ir pasējuši, tas ir numur viens. Numur divi, viņu soda minūtes otrajos periodos, viņi ir līderi visā līgā, viņi norēdās visvairāk, tad viņi nepaspēja laikā, viņi pievēja pieļā kļūdas, viņi tiek iespiest zonā, viņi tur diezgan traģiski spēlē otros periodus.
Un viss sākās labi. Mēs iemetam golu. Skaidrs, ka jau vairākumā otrajā periodā pret Neftchimiku. Viss bija fine, viss bija forši. Un tad divi sitieni un viss. Un viss, un tad to periods bija beidzies. Pēc tam, pēc tā otrā perioda man bija skaidrs, ka mēs zaudējam to spēli. Viss. Tur bija beigas. Tur bija beigas. Lūrāt ir tie gadījumi, kad Rīgas Dinamo no 1-3 atspēlējās. Jā, bet tikai tie vārti arī nokiet tas trešais gols, tur Lazuša varēja foršāk nospēlēt. Bet tajā otrajā tur viņš neko nevarēja izdīt. Tur O'Briens varēja spožāk nospēlēt. Bet O'Briens nenoraidījās. O'Brienam nebija neviens noraidījums. Jā, O'Briens nenoraidījās. Tas bija neticami kaut kas sviests. Es biju nenormāli pārsteigts, ja godīgi. Nu, nenormāli pārsteigts, spēlē. Bet es biju pārsteigts, ka O'Briens un arī Lazušiņš joprojām bija komandā. Tas bija pēdējās iespējas, es domāju. Jā. Abiem diviem? Mhm. Es domāju, ka Lazušiņu mēs esam redzējuši tagad gan, nu, mēs Lazušiņu. Nu, viņš es nav, ceru, viņš nav ka gatavs. Mēs esam redzējuši pēdējo reizi. Viņš nav bijis gatavs, viss. Paldies Rīgas Dinamo, ka devu mums iespēju pastīties uz viņu izbraukumā. Mājās klātie nevarējām arī neredzēt, bet paldies par to iespēju. Pēters viņš gribēja redzēt dzīvē. Pēterim viņš dzīvē varbūt bija jāredz. Jā, tas laikam tomēr ir galvenajam trenerim dzīvē vajadzēja vismaz reizi satikt to spēlētāju. Nu nē, nevienā spēlē. Lazuši nevienā spēlē neizdarīja neko līdz galam. Visās spēlēs bija kāpumu un kritumu un pamatīgi kāpumu un kritumu. Mēs skatāmies uz katru atsevišķi. Jā, viņam sākums bija kā kāpums, es kritu. Jautājums bija par starta pozīciju. Nu jā, un viņam, nu, kas viņam 90 proču vienā spēlē pret Čerabinskas traktoru, bija, kur viņš ar... Viņš būtībā nospēlēja Rīgas Dinamo kreklā vienu pilnu spēli. Tas bija pret Baris. Viena pilna spēle. Tiešām tikai viena? Ah, jā, tā jā, sanāk. Viena tā pilna sanāk. Spēle, pārējās spēles bija tur ar divas pusēm, bet nu... Nu, es domāju, pēdējā arī... spēle. Tā, es domāju, tā bija pēdējā spēle. Kā domā, viņš nav gatavs. O'Brienam, nu, es jau iepriekš teicu, ka Mamčits ir labāks par viņu. Es domāju, ka Artūrs Kuldi ir labāks par viņu. Kāpēc jūs neprakstat Artūru Kuldi? Paņemiet viņu, liekat viņu sastāvā, viņš būs daudz labāks. Finansiālais jautājums, ok, tā ir citlie, bet nu, O'Briens noteikti var arī ar citiem spēlētājiem vienoties par līdzīgām naudām. O'Brienam, es domāju, nav īsti vērts. Nu, tomēr paskaties pēdējā spēlē, cik O'Briens nospēlēja. Ka varbūt tāpēc arī ir iemesls, kāpēc viņš nenoraidījās. Viņš nospēlēja nieka 7 minūtes. Viņš vispār uz ledus tur nespēlē. Salīdzinot ar jebkuru citu aizsargu, ar vienalga, kur pasies Mamčits, cik nospēlēja 18 minūtes. Mamčicam deva spēlēt, O'Brienam nedeva spēlēt. Tā ir lūk atbilde. O'Brienam minus viens viņa 6,5 minūtēs septiņās. Viss. Tur nav. Šķirmies kā draugi, ja? Es domāju, šķirmies kā draugi. Viņš atnāca, pamēģināja situāciju. Bija Saržģi. Labi, ka viņš arī uzspēlēt šajā laikā. Mums vajadzēja spēlētājs. Viņš gan pievienojās krietni agrāk, bet O'Briens nav. Viss. O'Briens nav, Lazušiņš nav, viņam nav īsti. Mēs jau iepriekšējā raidījumā teicām, ka tā nākotne... Nu, Lazušiņam ļāļāja iespēlēties. Nē, nav. Cerams Makintēr. Makintērs. Vai nu viņš vai nekas, tad nav variantu. Viss, ja nav Makintēr, tad es nezinu. Jo vajag vārdsargu tagad. Makintērs joprojām nav pieteikumā, starp citu. Jā, tas ir diezgan traki. Jo viņš atbrauc esot uz Rīgu ar covidnieku jau. Viņš šeit ieradies ar covidnieku. Nu, kam negadās? Nu, kam negadās? Nu, tagad jau nevienam nevar pārmest šajos laikos. Nope. Bet, pareizi, kad viņš ielidoja pagājušo? Aizpagājušo pirmdien, man liekas. Nu, jābūt jau plus minus visam kārtībā. Divas nedēļas. Nu, Pēters jau teica nu, mēs... intervijā, ka visi ir veseli, visi ir labi. Un vienkārši dažiem paliekoši sakas ir vairāk, citam mazāk, bet gatavojās visi. Nu, tad es pieņem, ka Makintērs slido, darbojās, gaidam, kad viņš kāp uz ledus. Es neesmu pārliecināts, ka viņš slido un darbojās. Domāju, ka nav viņš slidotājs? Es domāju, ka nav. Es zinu, ka ir jauns sejas uz Rīgas Dinamo ledus. Un treniņos piedalīšos. Vārdsargi? Par vārdsargiem nezinu. Nu, redz, mēs par Makintēru pagaidām. Es neesmu tik pārliecināts. Es pieļauju, ka varbūt Pēters man samānījās. Jo es jau viņam uzdevu jautājumu, vai no esošajiem spēlētājiem kāds... Man likās, ka tu viņam bišķi piebesīji daži vienu brīdi tajā intervijā. Nu, bet ka tāds man darbs, ko es varu darīt. Jā. Yeah. Ko man darīt? Nu, ir jautājumi, kas ir jāuzdot. Jā, yeah. Ja tas sejas izteiksim brīnišķīgi lasīt, ja skatījos tā... Bet es uzdevu kaut vienu nepareizi jautājumu. Nē, viss bija pareizi. Es... Tāds, nu, bet tu jau ne... Es varēju vēl paurķēt bišķiņu dziļāk par Mēju un Miķelīti. Tu vari iedot divus jautājumus un ļaut viņam izvēlēties starp diviem neērtiem. Es tev, Pēter, iedošu divus jautājumus, uz kur tu gribi atbildēt. Vienu var neatbildēt, vienu jāatbild. Es, nu, bet es nevarēju neprasīt to, ko es paprasīju. Nē, viss kārtībā. Es biju jāprasīt. Nē, to, ka viņam nepatīk, tas loģiski. Nu, man arī nepatīk, ja es būtu viņa pozīcijā. Nu, taču nevienam nepatīk runāt par lietām, kas varbūt nav pašas patīkamākās. Un ja tu esi galvenais treneris hokeja komandai, kurai ir divas uzvaras, un tabulā ir 17 zaudējumi,
Kaut ko patīkam ir grūti atrast. Diezgan. Jā, bet nu, es vienkārši iedomājos, ka varbūt Pēters ir iedomājis, ok, viņš man prasa par spēlētājiem, viņš man paprasīja par sastāvāsošajiem spēlētājiem, vai McIntyre ir sastāvā, ne, viņš nav sastāvā. Nu es... jā, varbūt tur tā, zinu, vārdu spēlītas. Vārdu spēlītas. Tik, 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 tik. Es vienkārši, es, ne... es ceru, ka viņš stāsies vārtos jau tūdaļ šajā mājas spēļu turē, bet es nebūšu pārsteigts arī, ja tas vēl nenotiks. Ok. Ja, īstenībā, tu domā, ka viņš būs vārtos, ja? Es ceru, ka viņš būs. Zin kā, bet tur arī vēl viens stāsts. Rekulā Zušins atnāca negatavs nospēlē, mēs visi sakam paldies. Es tas uzliek papildus spiedienu. Tas uzliek absolūti papildus spiedienu. Ja McIntyre nebūs gatavs un nebūs labs, tad viņu labāk nevajag tiešām likt vārtos. Ja ir risks. Ja, ja godīgi Gaļīmovs neizskatījās kā... Tad kas viņam tur bija vispār? Bet, nu labi, nekas jau arī nebija jādara. Nekas jau nebija. Neftja Chimiks arī nekāds nebija. Trešajā periodā, bet ne, es vienkārši saku, ka vajag būt vārtsargam absolūti gatavam, ka viņš iet vārtos. Tu nevari spēlēties ar to pozīciju, viņš kaut kā ne tā noķers to spēli un tad sāksies peldēšana, tā kā Gudim bija. Nu, tā kā, tur baigi, es nezinu, protams, kāds ir mentālais stāvoks un tā tālāk McIntyre'am, kāda tīpa cilvēks viņš ir, bet principā pieredze rāda, jābūt ir gatavam, kad tu liec vārtsargu vārtos. Klausies, tu pateici vienu lietu spēles laikā, kur es pirms tam nezināju, McIntyre'am bija cits uzvārds. Jā, jā. What's the story there? Es to gribēju pietaupīt nākamajā spēlē, kad viņš būs vārtos. Nē, nu viņam tur bija īsumā tas stāsts tāds, ka viņam bija Godberg, laikam tas uzvārds. Jā. Nu, un tas tā kā sanāk ir tēva uzvārds, bet vēlāk viņš tā kā pārņēma mammas uzvārds. Vecāk izšķīrās, viņš bija tuvāk mammai. Kaut kas uz to, jā, vēlāk uz to, lai palikt uzvārds, un tā viņš tikai pārņēma to uzvārdu. Viņš kaut kādiem līdz 16, 16, 17 spēlē vienu uzvārdu. Tāpēc, principā, visur, ko viņi meklē, var redzēt, iekavās arī Godberg uzrakstīts. Es cerēju, nedaudz interesantāks stāsts ar kaut kādu finanšu mahinācija, varbūt identitātes slēpšana. No, varbūt šis bija tikai aizsegs, varbūt ar kaut kas cits ir apakšā tajā stāstā. Labi, bet tu tā te teici, ka uz Rīgas Dinamo ledus ir hokejisti, kas laikam pēc KHL reglamenta nedrīkstētu tā būt treniņos, var piedalīties tikai spēlētāji ar līgumiem, ja nekas nav mainījies. Nu, ja Rīgas Dinamo treniņi, varbūt ir atsevišķi treniņi. Nu, jā. Būs zikā Rīgas Dinamo treniņš beidzās, bet tur kaut kāda cilvēka slidos ledus. Jā, jā. Publiskās lidošana ar nojām. Publiskās lidošana ar nojām. Tā laikam arī. Līdz 10 cilvēku. Ne? Vai var? Nevar? Kaut ko tur var. Nu, okei, okay, labi. Bet tātad. Par papildinājumiem. Bukarts un Skorcovs. Rihards Bukarts un Skorcovs. Jau pagājušo nedēļu Rihards Bukarts vārste locījās un es gaidīju, nu, varbūt izlašu laikā. Nu, ne, diezvai nosaukts. Joprojām nav nosaukts. Es gan esmu absolūti pārliecināts, ka viņš būs, ka viņš tiks parakstīts un ka viņš spēlēs jau uzreiz pirmajā spēlē. Nu, viņam jābūt labā formālā, normālā, tik bet teikt. Jo izlasē viņš spēlē viņš labi. Nu, vēl viens labrots tās vajadzīgs. Tas ir vajadzīgs Rīgā. Rīgā tik daudz to labrošu nemazam nav. Vairākuma cilvēks. Izlasē mēs viņu esam redzējuši. Un ar nepacietību gaidām Rīgas Dinamo un Čerepes Severstaļu dueli. Varbūt Bračku duels sanāks. Super. Un otrs čalis ir Gunārs Skorcovs. Ja mēja aiziet, tad mēs vietā paņemam dzīt lētiņu. Gunārs Skorcovs, kurš var gan izdarīt mazākuma darbu, gan spēka spēltē. Pašā laikā viņš var arī goliņus iemest, ko viņš agrāk ir darījis Rīgas Dinamo kreklā. Zini, cik viņam ir rezultatīvākā sezona Rīgas Dinamo? Nē, nezinu. 2016. Gads 20 punkti, 60 spēlēs, 9 plus 11. Nav slikti, vai ne? Galīgi nav slikti. Ņemot vērā Rīgas Dinamo, kur parasti met vienu vai divus gols, un ja viņš iemets ir 9 gols sezonā, nav slikti. Nav principā, slikti. Es klausās pēc labāka Ginta Mējas. Jā, rezultatīvi tā ziņā noteikti. Redz, un, Ja te es tev, piemēram, pirms nedēļas būtu teicis, ko tu gribi labāk? Mēju un Reidlihu vai Skorcovu un Rihardu Bukartu? Pressure is on. Buki es toču gribu, bet par Skorcovu Meiju es neesmu pārliecinās, kurš ir īstais. Man laikam šāds es kombo, laikam kas jau nav oficiāli nekur paziņots, bet nu, es nezinu, kam ir jānotiek, lai Skorcovs un Rihards Bukarts nebūtu tūdaļ pat Rīgas Dinamo spēlētāji. Es laikam pat esmu nedaudz priesīgāks par šo duetu, kas tagad nāk. Es gribētu samiksēt no, principā... to duetu. Saka, es gribētu Gintu Meiju, pat, no, no, vā, es pat nezinu. Bet visi jau nemāk vienmēr uzvesties. Nu, okei, okei. Vienīgi, redz, Ginč, tev būtu vieglāk dabūt uz interviju nekā Skorcovu. O, jā, Gunārs. Bet Rīkards atkal, Rīkards, Rīkards tur tev varētu visu periodu norunāt blakus, ja vajadzētu. Viņš varētu pats arī intervēt citus mierīgi spēlētāji. To vajadzētu izdomāt kādreiz.
Kaut kad sabiedīsim. Okay. Droši vien, lai pandēmija beidzās, tad padomāsim. Vai ne? Es tikai tev darbu atņems, bet tas tā. Ai, nu ko. Visu jau arī nevar darīt mūžīgi, mm-hmm. man liekas. Taču kaut kad visam ir jāpienāk beigām. Jā, bet... gaidam šīs izmaiņas. Gaidam izmaiņas un ceram, ka ciedos arī papildus impulsi. Nu, tātad Bukarts ar Skorco tikko arī Deutschland Cup izcēla, izkapāja mm-hmm. pret Vācijas olimpisko izlasi un Vācijas augstākās līgas hokejistiem, kuri nav spēlējuši vismaz pusgadu. Bija vēl kāds, ko tu gribētu redzēt Rīgas Dinamo rindās? Droši vien jau, ka jā, vesela virkne, vai ne? Es jau nosaucu Kulde. Vienu otru, vai ne? Mm-hmm. Es pats pat labprāt to kā pašu domā, Bārtulu redzēt. Kā domā, Artūrs Kulde ir uzrunāts? Noteikti pārunišu. Es ļoti ceru, ka ar Artūru Kulde šobrīd noteikti pārunišu. Es domāju, ka zvans noteikti ir bijis. Kā viņš skatās uz šādu iespēju? Cik? Vienkārši. Saka, Artūr, nu pasaka, cik. Nu, tur aģentam var zvanīt drīzāk jau. Tad, nu, pasaka vēlreiz un bišku mazāk. Padomā vēlreiz. Padomā vēlreiz un domā bišku mazāk. Bet vai tu domā, kāds arī pievienosies reāli vēl? Man liekas, ka Kars un Kuģis ir aizgājis. Nu, es domāju, ka cilvēkam pašam ir sava kaut kāda līnija, ko viņš ir izdomājis. Nu, iespējams, ka viņš gaida to pašu Dell līgas atvēršanos. Varbūt, ka viņš tiešām tur parādīsies. Varbūt, ka parādīsies viņš kādā citā līgā. Redz, Čehija tagad atkal atsākus spēlēt. Nu, kāpēc viņš nenonāk tur? Mums Čehijā tik daudz letiņu hokejisti. Tik daudz vienkārši. Vienā rītā hops, es ņem viens duels par to otru, otrs par trešo. Superīgi. Es domāju, ka vairs nepievienosies diži neviens ar daudz no izlases. Šitie divi džeki tagad atnāk, bez tam arī skatīsies tālāk. Mums, ka vairs nav pat diži daudz, ko ņemt vietā tev. Patiesībā, ja mēs zīmējam to sastāvu, pasties pēdējo sastāvu. Ja mēs esam Brajanu izmetuši vietā, mums nevajag vēl vien aizsargi. Mums taču viņi ir pietiekami jau. Mums nu, bet ja tev dot Artūru Kuldu? Es ņemu. Es ņemu Artūru Kuldu, protams, ka es ņemu Artūru Kuldu. Bet reiķi, pacies, kas mums ir ar aizsargi. Mums ir Ellis, mums ir Majone, mums ir Mamčits, ir tādā Skarlets, Sotnieks, Sunds, Zīle. Čak tur jau sanāk septiņi reāli krūti aizsargi. Nu, tevi, ka, ko es tur vēl nevis. Vitā saka, nosauc, nenosauc. Mums vēl ir Ošinies, kurš patiesībā nekrīt ārā. Vēl ir Marejs, pieteikumā Jaks parādās. Ne, ja paņem Kuldu, protams, vēl labāk. Šajos laikos ir garāku sastāvu var forši var iet, bet, nu, man liekas, ka ar aizsargiem pilnībā pietiek. Tad tālāk uzbrucēji jāparetina ir jau. Ir jāparetina. Ja pasties uz iepriekšējā sastāvu, nu, patiesībā tas bija ļoti tuvu optimāliem. Man liekas, ka ir no kā izvēlēties. Mēs vēl Indrašu neredzējām sastāvā. Mēs viņu redzēsim sastāvā. Būs kā, viskārtībā. Jā, viss ir okay. Nu, otu, nu, kas mums tur vēl parādās pa cilvēkiem tuvumā, tālumā? Nu, redz, ja atnāk vēl mazais Bukars, tur ir pamatīga konkurence. Nu, tad jau play-off ir stabilie, vai ne? Mums ir stabili play-off. nē, bet tur jau pat jāsāk tiešām pat retināt tur to sastāvu. Nu, ja kāds ir aizdomājies par Rīgas Dinamo play-offiem, tad koeficients 15. Tas tā. Starp mums runājot. Vienkārši. Jā. Bet ok, labi. Nu, zin, ko mēs iesim tagad tālāk. Pie mūsu čomiņiem. BCF uz Jānē spēle. Tu esi gatavs? Tehniķi? Tu esi gatavs Jānē spēlē? Tehniķi vienkārši konferences zvans atkal nāk virsū, tāpēc jāpaspēj izgriezt, kamēr viņš vēl ir. Jā vai ne? Tā notiek vai nenotiek? Es domāju, ka jā. Kāpēc? Nu, noteikumi vecie labie. Tie paši mums ir trīs apgalvojumi, kurus BCF mums ir piedāvājuši. Mēģinam prognozēt, kas notiek, kas nenotiek. Mums bija apdeits par pagājušo nedēļu. Jā, Nadals man pievīla. Nadals, man liekas, visu pievīla. Nē, nē. Ah, Nadals tie, pareizi. Vienīgo, ko nepievīla viņu. Jā. Nē. Pagaidu, man liekas, es teicu, ka Nadals uzraus. Ah, nē, tev. Es teicu, ka Nadals neuzvarēs. Jā, tu tev nepievīla. Pa-pā. Aizgāja Rebelī šoreiz nostājā. Un tā HK Rīga to otro spēle, tas overtimes. Yeah! Kā Rīga Džeki divās mājās sakapāja 3-2. Tas vispār kosmos, es nesaprotu, kā viņi varēja uzvarēt. Bet tās bija tik labas spēles, bet tiešām patiks to pirmo skatījos, otro skatījos, overtājumā skatījos un līdzi un tev... Tik labs mačs, tik labs hokeja. Nepatik. Jā, visu cieņu. Malaču. Man liekas, nereāli. Nu, jo sanā, viņiem principā visiem tā bija trešā spēle trijās dienās un pa vidu vēl pārlidojums no Nursultanas uz Rīgu. Ka tev jaunības maksimālisms. Vai atceries, ka tu biji labā fizuhā? Vai ne? Mauc, džekti un vēl ko viņi, kā viņi pa vidām, vai ne? Nospēlē spēle, bija droši un jānosina, pēc tam jābrauc uz nākamo, Dinamo.
Viņi bija tajā lidmašīnā. Tan, tan, tan. Un viņi nav atlaisti. Viņi nav atlaisti. Nu, redz viss kārtībā. Un iepasim vēl Dinamo pēc tam parādījās. Un kas bija trešā lieta pagājušajā nedēļā? Trešā lieta bija... Latvijas kausa fināls. Jā, vienu uzvaru vismaz. Nu, tur jāskaidrs. Nē, ko tu muldi tagad? Bet man liekas, ka to, ko tu izcels, izlasa vienu spēli vismaz. Nē. Vai vienu Vācijas komandu vienais vai ko tur? Ah, tas bija par hokeju. Hokeju bija. Par Deutsch. Vai uzvarēs mūsu jau vismaz vienu Vācijas komandu? Jā. Man liekas, protams. Jā. Nu. Es teicu, nē? Es teicu, nē. Es jau biju tik tu perfektajā nedēļā. Nu, nekāds šonedēļ, man ir jauna iespēja. Tātad, kungi, Rīgas Dinamo, pirmajās trijās mājas spēlēs. Tagad, kas tūdaļ, trīs pēc kārtas būs, vismaz viena no spēlēm uzvar pamatlaikā. Jā vai nē? Es laikam zinu, ko tehniķis teiks. Lūdzu, jūs sāciet, es pagaidīšu. Tehniķi? Nosāciet man kalendāru. Es tev pateikšu, ar ko ir jāspēlē. Tātad, mēs sākam ar Sočiem. Tā ir komanda, kur tā kā... Nu, ja kaut ko mēs gribam sasniegt, tad Soči ir jāņem. Pēc tam mēs spēlējam ar automobilistu. Ja tur mēs zaudēsim, neviens atlaists viss ticamāk netiks. Pasaka vēlreiz, kā tu teici? Automobilist. Tas jau alkomobilists. Man liekas, es pateicu automobilistu. Un tad trešā spēle pēc tam ir ar tā. Ar Kunlun Red Star, kas ir palikuši bez vārdsarga. Tur var aizsūtīt CV, tehniķis zina, ka tu tagad darbu bišķiņu meklē, varbūt, ka viņiem vajag tādu lielu džeku kastē. Es tad derēs, atsūt savus rāmjus un viss kārtībā. Nu, zinā, tiem Sočiem jau bija tā, ka iepriekšējā reizi jūs man teicāt, ka jāņem, ka pāņems, ka viss būs... Kops pastāv hokeja klubs Sočis, esmu vienmēr teicis, ka viņi ir jāņem un... Visu laiku neērtākais pretinieks, tas ir absolūti... Sočos tā arī neesam uzvarējuši, man liekas, nereiz. Bet komanda bez vārdsarga atkal. Zin, kā ir ar Sočiem? Par izbraukumu vai ne, mēs te sacepamies, ka mēs neesam viņus vinnējuši. Kad mēs mājās viņus esam vinnējuši? Uj, es nezinu. Nekad. Ā, nekad? Nekad. Pagaidu, ar Sočiem tagad kāds 12, varbūt tagad 13, 13 spēles un ir divi papildu laiki bijuši, ja? Septiņas spēles mājās, mums ir 3 overtime zāģi un 4 pamati. Ok. Puu! Kaut kad tam vadzim ir jālūst. Piekrītu. Soči, mēs teikšu, ka mēs vismaz vienu spēli noteikti uzreiz. Mēs pat teikšu, ka mēs divas spēles uzvaram. Bum! Puki! Nē, nu zingā, viena spēle ir jāapceļ, es par vienu, jebkurā gadījumā. Tas tikai tāpēc, ka mēs tev pateicām, ka vārdsarga nav Ķīnas. Nē, nu tas arī, jā. Bet tur ķīnieši nespēlēs, tu uzreiz pateikšu priekšā, tur nav tā. Labs. Kas? Viņiem nu īstenībā ir vārdsargs vienkārši, nu viņš nav pārāk labs. Nē, nu jā, bet vienkārši tad neesmu tā, ka es ar to, ka Dinamo ir nu tādi nabagi. Es domāju, ka viņi var izcelt vienu. Nu var izcelt, tur sastāvs ir labs, Džeki, visi kārti. Mēs sakam jā, nu protams, ka jā, uzvarēs. Es pat lieku, ka Sočis vinēs. Tu pat neesi tik patri, un tad jau tu arī liec uz divām uzvarām. Tu tiešām domā, ka mēs zaudēsim Kunlun. Tu domā, ka mēs zaudēsim Kunlun. Es nesaku, ka mēs zaudēsim, bet Kunlun ir laba, tā ir laba hokeja komanda ar sliktu vārdsaru. Viņš nesaka, ka vinēs pamatlaikā. Ok. Paldies. Tā, pirmajās trijās mājas spēlēs mēs paliekam joprojām pie Rīgas Dinamo. Vismaz vienus vārdus Dinamo labā gūs latviešu hokejists. Nākamais trīs spēlēs, jā? Jā, mums ir trīs spēles, tātad 180 minūtes kā minimums. Vismaz vienus vārdus gūs Letiņš. Man liekas arī stabilā. Taču... Diezgan stabilā, ņemot vairāk, mums ir tik maz Letiņa. Nē, nu... Nē. Laurs Dārziņš un Rihards Bukars. Es vienkārši domāju, šie divi cilvēki, kas iemetīs gols. Šie divi es domāju, ka arī Indrešs spēlēs, un Indrešim droši vien dos iespēju. Ziļuks pat iekapās viena no zilās līnijas. Tas es liktu kā ceturto iespējamo scenāriju, bet jā, es teikšu jā. Ir, jā, mūsu jāmēt iekšā. Pasīk, mēs esam pozitīvi noskļot, un nākamdēļ tiekoties mēs... Var sagadīties, ka būsim iebarzušies, pastāv tāda iespēja. Jā. Mēs tur tik maz esam tie laiti. Ne, mēs neesam daudz, tur tevi taisnība. Cipari nerunā par labu. Mm. Nē, nu reāli... Bet Bukijs varētu ielikt. Bukijs. Bukijs, viņš tāds... Viņš bija labā... Nu, es skatījos tā spēle. Beidz lamāt. Satvainojas. Grūti būt rebelim šitai situācijā. Patriot nedēļā. Jā, nesāk arī ieliks. Nu, ne, ielikt. Nesāk ar Bukijs, tas būs, kas ieliks. Priekš latvieši. Uz priekš latvieši. Nu, tagad... Noslēdzošais uz priekšu lietuvieši.
Mēs no Latvijas. Tu tomēr ņems lietuviešu, nevis Latvijas futbola izlasi. Mēs paņemsim abus. Uztaisīsim. Davai, ņemam četrus. Mēs taisam četrus. Mēs taisam četrus, ja man patīk ap divi. Paliekam uz Patriotu nedēļas, paliekam uz Latvijas futbola izlases. Vismaz vienu uzvaru pret Fēru salām un Andoru. Kāpēc San Marino spēle netiek piedāvāta, kas šovakar notiek? Tāpēc, ka mēs noteikti neieliksim laikā viņu. Saprotams. Ok, bazara nav. Jā, es... Tātad Fērsals ir mājās, Andori ir izbrauc. Brā, viens. Ej tu mūs. Es gribu teikt, jā, bet es nevaru izdomāt nevienu argumentu, kāpēc. Vai ne? Ir tā, es stulbās. Tā stulbās sajūta. Kāpēc mēs uzvarētu kaut vienu spēli? Andoras spāņu puiši ir pietiekami, nu, savās mājās viņi tomēr... Spēlēsim izbraukumā uz kaut kādu kalnos, mistiskā stadionā, uz bezmaz vai betonu. Tas, nu neizklausās labi. Fēru salas ir vienkārši labāk par mums. Viņi ir labāki. Lai gan mums tā spēle, kas bija Fēru salās, bija ļoti okei. Okay. Tā bija ļoti okei, okay. Bet te ir runa par uzvaru, Jā. Un es neticu uzvaru, es ticu nešķirtiem pat abās spēlēs, bet es neticu, es pat varētu pateikt, ka abās spēlēs mēs golu iesitīsim, bet es neticu, ka mēs uzvarēsim. Latvija Andora, nu kur vēl klasiskāk 0-0 spēle tur, iedomāties kā Latvija Andora? Tie simulanti, tie nenormālie simulanti, viņi vārtīsies līdz spēles beigām. Mēs ar Andoru esam kaut kā savādāk nospēlējuši kā 0-0. Nu, varbūt esam, bet... Okay, tas skan pareizi. 0-0 tajā spēlēm pret Fērām 1-1. Es arī saku, ka Latvijas... Nē, daudz kas ir, ja šodien izdodas brīnumainā kārtā sabradāt San Marino, kas ir vispār izcīnījuši vienu uzvaru savus futbola izlases pastāvēšanas. Divas Eiropas vājākās izlases tiekās atspratās. Pēc rangi tā sanāk? Pēc spēles tā sanāk, jā. Es domāju, varbūt pēc rangi arī tā sanāk. Bet ja nu gadījumā pret San Marino izdodas, nezinu, ar 4-0 uzvarēt. Tad var iegūt pārliecību, ka kaut kas var izdoties un izdomās spēlēt labi arī pret Fēru salām un Andoru. Tu, bet ja tu gribi uzvarēt, tev ir Karašauskas jāpaņem izlasē, tev jāpaņem stingri cilvēki ar raksturiņu. Vai nabaga Latvijas futbola virtu. Vai ne? Mums tā jau nabaga māja un vēl nevar saprast, kurš tur kuru sauc. Būs vienu uzvaru. O! Patriotu nedēļa ar tehniķi Rihārdu! Kur tavs karoks pie krūtīm? Man viņam ir uztetovēji, viņš uzkrāsojas viņu. Zinā, nu... Tā ir neveiksmīga komanda. Kas tad? Nu, tā Latvijas futbola izlases. Nu, visu laiku viņi iesit vārds un beigās ierīgi atpakaļ divas. Pēdējā uzvara ir atkodāt pirms gada Latvijas izlasē futbolā. Jā. Pret Austriju. Daudz laimes zimšanas. Jā, to līdz gada jubilē nosvinēsim 19. novembrī. Vienmēr Latvijas futbola izlases uzvarēja pēdējo spēli. Ja es tev tajā vakarā būtu pateicis COVID-19, tu skatītos uz mani un tev nemazākās nojausmas nebūtu, kas tas tāds ir. Jo tāda vīrusa vēl vienkārši nebija. Sultā praudāšu. Korona 19, teikt, tā 19. Koronas izdzēra, skatoties Latvijas futbola izlases spēle. Say what? Tātad tu saki, ka būs viena uzvara, ja? Es domāju, ka beidzot viņi varbūt mainīs savu pre-game. Galvenā treneri? Nē, pre-game rituāli. Viņi noliks futbola bumbu, noliks šortiņus un pielūks futbola dievs, lai tās neveiks vienreiz pazūda. Es īstenībā domāju, ka šots Latvijas futbola izlases spēlētājiem pirms spēles nebūtu tā pats sliktākā ideja. bet ziedojot vēl vienu šotu futbola dievam. Un puslaikā, nu jāskatās, kā pirmais ir aizvadīts, varbūt otru arī ir nopelnījuši, es nezinu. Man liekas vienkārši, ja kurš risinājums, kurš tiek piedāvāts, to uzreiz nevar izslēgt, lai uzlabotu Latvijas futbola izlases spēli. Es taču esmu stāstījis par Miloša Žihas piedāvāto ideju, ko var darīt pirms spēlēm, lai uzlabotu spēlētāju precizitāti hokeja laukumā. Kaut kas ar to pisuāru? Jā, jāiemērts. Jā, jā, nu, kļušku pisuārā. Mums bumba arī vajag. To kāju. Kājas reiz. Kad centra aizsargs var galvu iemērt pisuārā, jo viņš nu, jau tā reāli no standarta situācijā varētu būt vārdus. Ok, sākat jā vai nē? Nē. Pielūks šos futboli, es izmetīšu vienu šotiņu uz grīdes. Nu, tas ir diezgan droši. Tas ir diezgan droši, bet tas nebūs tavs pirmais. Labi, ceturtā, ekstra. Šonedēļ mēs ejam ekstra, ja? Vēl vienu lietu mēs paņemam. Svētku nedēļu tomēr, paņemsim kaimiņus arī. Ķeramies pie svētkiem, ķeramies pie kaimiņiem. Kauņa Žalgiris izcīnīs vismaz vienu uzvaru. Savās nākamajās divās Eirolīgas spēlēs. Pretinieki ir Tel Avivas Maccabi un Maskavas CSKA. Žalgiris ar CSKA vienmēr spēlē labi, tur papildus motivācija leišiem nav vajadzīga. Ciska šajā sezonā, tā kā viņi pamanījās VTB Himkiem zaudēt, ko līdz šim reti, kurš bija izdarījis ar to motivāciju ir kā ir.
Es saku, ka Žalgiris paņems vienu. Bet man kā bija jau nav nekāda baigie šogad plēsēja. Pa lielam mēs skatāmies. Potenciāls nav. Ir viņiem tāda vieta, tur jāpastās vieta, kur ir tabulā. Eirolīgā vāju komandu nav. Ir gana Berlīnas Alba. Un bet Himki ir pēdējā. Bilarbānas Asvēl. Himki ir pēdējā vieta. Nē, ja tev komanda sauc... Top 4 komanda tavējā. Ja tev komanda sauc Asvēls, tu esi automātiski. Nē, Asvēls tikko uzvarēja kaut ko. Paga Asvēls šodien tev spēlēs. Jā, man žoga, ka Asvēls jākomentē, bet viņi pagājušajā nedēļā Baskonija piemānīja. Jā, bet viņiem 4 spēles mazāk nospēlējuši. Jā, viņi ir mazāk. Bet viņi plus 2 vinnēts, neskaitās minimāli. Nu, viņi tur pirms tam arī ar Valenciju varēja uzvarēt pie minus 2, viņiem bija brīva trojka, kur viņi, protams, neiedz. Nē, Žalgiris ņem, es teiktu stabili ņem. Es neteiktu stabili, jo pretinieki ir tiešām stipri, nu CSKA ir CSKA, to mēs zinām. Nu, jā. Streļaks ir atpakaļ, es domāju. Māk abus viņu paņems. Nebūs. Opa! Rīt 9. Vakarā pirmās atbildes. Tā, ko mums? Makabija 2-5. Lietuviešiem nav patriotu nedēļa. Braļukām nav. Varbūt ir, es nezinu. Nav. Nu tad nebūs. Tu saki nebūs, tu saki? Būs. Būs, es arī saku būs. Jūs tur sazvērējušies pret manīm esat. Mums ir vai nu mēs tevi ķeram, vai mēs no tevi saiziem tālu, un tu nav variantu. Jā. Nu ko, uztaisam ātro kopsavilkumu. Tātad Rīgas Dinamo pirmajās trīs mājas spēlēs izcīna vismaz vienu uzvaru pamatlaikā. Mēs ar Tomu sakam jā. Tehniķis arī beigās pateica jā. Tad Dinamo pirmajās trīs mājas spēlēs vismaz vienu vārti ir Latvijas hokejistam. Mēs visi esam uz patriotu noskaņām, sakam jā. Futbols. Latvija pret Andoru un Fēru salām uzvar vismaz vienā spēlē. Tehniķis paliek uz priekšu latviešu un saka, jā, mēs ar Tomu šeit nedaudz piebremzējam ar patriotu nedēļu, atgriežamies realitātē un sakam, ka nē. Tas ir futbols. Bumba rāpeļ. Un viņi var ieiet vārtos. Savos. Nu un Žalgiris izcīnīs vismaz vienu uzvaru spēlēs pret Makabi un CSKA. Mēs sakam, jā, ar Tomu tehniķis saka, nē. Tāda lūk, face-off. Spēle šonadēļ kopā ar BCF. Nu un tagad mēs paskatīsimies, ko jūs, mūsu skatītāji, klausītāji, čakli esat rakstījuši mūsu Facebook grupā Face Off, kur turpina augt, kā mēs noskaidrojām Emīls Ģēģers. Tur jūs tur arī Emīlam varat uzdot jautājumu, viņš noteikti priecāsies, ka viņš tiek satagots ar viņam telefonā. Jā, aiziet visi, kam nav slīgi. Tu to, tev toreiz bija jāatvainojās. Jā. Jā, ko tu toreiz izdarīji? Kaut ko es neatceros, bet es atvainojos visiem, kas man rakstīja. A, par rupību? Par rupību. Par rupību, jā. Mm-hmm. Un bija viena reize, kad mēs aicinājām visus tam krievam. Krievam, jā, krievam, vienmēr sūtīja. Sūtīja, un viss arī sūtīja. Nu, tagad, kam nav slinkums, var ietekot Emīlu Ģēģeru tajā grupā. Skies nākamdēļ, viņi nebūs šeit. Paskatīsimies, vai Emīls izturēs šādi, jā. Uguns kristības, jā. Bet labi, skatāmies tātad. Jākaps Leja. Mūsu ilglaicīgais skatītājs raksta par Mejs un Redlihu nākotni, to jau mēs laikam parunājām, vai ne? Jo mēs apdomājam, ka viņi nonāks Latvijas čempionātā. Tā. Vai uzvar Vācijas kausā ir lielākais Latvijas hokeja panākums pēdējos 10 gados? Reinis jautā. Nē. Es arī domāju, ka nē. Nu, nē. Jebkurš. Tas ir pārbaudes turnīrs. Jebkuru vienkārši uzvaru pasaules čempionātā es vērtēju augstākā uzvaru šajā turnīrā. Jā, viennozīmīgi. Nu, tas ir kaut kāda trofeja, nu labi, ļoti forši, tas... sens turnīrs. Ja tas būtu tiešām pie tā optimālā sastāva uzvarēt Vācijas kausā, ka tur tiešām ir tās Kanādas, izlases vēl kaut kas, tas būtu forši, bet tas nebūtu nekas augstāks. Nu, mēs pasaules čempiju 4. Finālā tikšana, tas jau ir... Nē, es saku, man liekas, vienkārši uzvar pasaules čempionātā ir jā. Gols pret kādu, es teikšu, ka es iešu pat tālāk, gols pret kādu no lielvalstīm, Krievija, Kanāda, ASV, ne, Krievija un Kanāda, gols pret Krieviju un Kanādu, un arī Zviedriju, manuprāt, ir fēnāks nekā uzvar Deutschland kapā, bet tas tikai manā galvā. Tātad. Laina jautā, vai nākamajā jaunpienācēja Dinamo būs latviešu vai kārtējie leģionāri? Tie būs latvieši. Tā. Kāda ir Dinamo pievienotā vērtība Latvijas hokejam uz doto brīdi? Andis Bāliņš jautā. Kāda? Kāda ir Dinamo pievienotā vērtība Latvijas hokejam? Jā, šis ir labs jautājums. Labs jautājums, Andi. Labs jautājums. Nu, teiksim tā, tā ir popularitāte. Cik tā ir laba vai slikta, pozitīva vai ne, bet
Tā kā saka, slikts PRs arī. Tā ir PRs, platforma. Tā ir platforma, kur ir hokeja. Mēs esam redzējuši hokeja ikdienā. Mēs esam redzējuši augstas kvalitātes hokeja. Nevienmēr no Rīgas Dinamo, bet mēs esam redzējuši augstas kvalitātes hokeja. Un es domāju, ka cilvēki īstenībā jau vispār atēdušies hokeja jau ļoti labā līmenī, ka patiesībā ir grūti novērtēt to, ko mēs varam redzēt KHL. Atceries tehniķi, kā savā laikā mums likās, ka augstas klases basketbols ir nu, vienkārši pats par sevi saprotams Rīgā. Bija Barons, bija ASK, Ventspils bija labi. Jēro tikai. Jā, nu tie bija laiki. Ne? Bet ar Barona kartītēm bez maksas varētu šķiet. Barona kartītēm arī jāko dalīja pa labu pa kreisu. Jā, visā skolā bija. Vienmēr arēns pilns. Jā. Cilvēki uz durvīm palika. Jā, mm. Bet Žalgiris to spēli atceros, kosmos vienkārši, kosmos, jā, tur vienkārši sanāca visu, ka nebija slīgi, kur cilvēki kājās stāvē. Man liekas, tur bija jā, lielāks rekords nekā. Jā, bet man pietrūkst atlaika. Vai ne? Tikai 11 gadu atpakaļ. Pievienotā vērtība, lūdzu. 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 Nebūtu kovidnieks arī vēl joprojām iet dahojot cilvēki. Protams, tieši tā. Uz basketbolu? Nē, uz hoķi. Hoķi, nu, protams, ka nāktu. Tā. Sekojiet, kā Nerijusam iet sešās spēlēs 0 plus 3, Ilmārs jautā. Es atzīšos, es nesakoju, kā iet Nerijusam Ališauskam. Nezinu, nezinu. Aļiks spēlē forši, ka viņš spēlē, labi, ka ir kur spēlēt, un cilvēks tiek spēlēt, tā kā viss ir kārtībā. Viņam tomēr ģimenes pieaugums, es redzu Instagramā, viņi tur ar ģimeni dzīvojās, viss ir labi, viss laimīgi, tā kā un punkti ņeri kaut kādi krājās, tā kā ļoti forši. Nauris jautā, cik liela iespēja no viens līdz Bebras ir, ka līdz sezonas beigām uz ledus izies tikai leģionāru sastāvs. Nu, es domāju, ka Bebras šajā stāstā. Es nevaru izdomāt tādu reālu scenāriju, kur nav neviens latviešu hokejists uz ledus Dinamo komandā. Nu, nebūs tā. Nu, nav. Nu, nav. Nu, nav. Nav. Jo arī, ja visi gala plīst, nu, pie, nu, es nezinu, nu traumas, piemēram, jā, vai nu, tur nosēžās. Ar, tev tāpat tās kaut kur būs jāvēl kārā. Tu kaut kāds jaunos izmēlis, jā, lai aizlaipītu. Tāpēc interesanta ideja, protams, bet nē. Tātad, Kristeris ar saviem vairākiem jautājumiem. Kādas prognozes par vārdsargiem, kur sūtīs mājās? Lazušiņas. Pagad, bet par tiem ārzemes spēlētēm mēs pat ir tehniski nevaram salikt vienu pilnu sastāvu. Nesenāk, jā, vienkārši mums uzbrucēja 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ārzemes uzbrucēja. Tikai tad, ja tu trīs mājās spēlē. Un tur ir jāparakst vēl pāris līgumu. Nav jau nekas neiespējams. Tā, tad, kad Makintairam būs pirmā spēle? Nu, redz, mēs īsti nezinām, kas ir ar to veselību. Mēs ceram, mēs ceram jau uz Soči. Mēs tagad zinām, ka viņš ir atlidojis uz Rīgu ar Covid vīrusu. Kā viņam iet ar viņu? Bet zini, kas īstā spēle varētu būt patiesībā. Nezinām. Īstā spēle varētu būt automobilists. Automobilists un tāds uzreiz tāda kārtīga laba spēle iedot iekšā. Tā uzreiz ir arī astoņas ripas, nē? Nē, astoņas ripas, nē. Tieši izmet saplosīšanai cilvēks iztur pirmo spēli un pēc tam viņš aiziet līmenī. Regulāri prāks spotītī. Parasti jau saka par to, ko, nu, kad tu kaut kur debitē pirmo reizi, tev pirmā reize ir riktīgi laba, otrā ir atkal zem. Ne, bet tu iemet tev pret ļoti nīknu pretinieku, tu uzreiz noķer feeling. Hokejā regulāri prāks. Nu, izmest saplosīšanu. Bet, nu, es saku, tur ir veselība. Tur vienīgais jautājums ir. Tiklīdz viņš būs vesels un gatavs, viņš arī iesvārtos. Mm-hmm. Es domāju, par to mēs esam tā kā uz vienu viļņu. Tā, ko sakat par KHL mēnešu labāko golu? Nice, Grečovs, jā, nice. Laikam pagaidām nice. Pats spilgtākās sezonas epizode, vai ne, Dinamo izpildījumā? Labākais vārtu gūns pret labāko iepriekšējā mēnešu vārdsargu, tas bija laikam kaut kā tā tur. Jā. Jā. Vai mēs esam priecīgi, ka Dinamo pārstāv ātrākie spēlētāji KHL? Jā, jā, viņi ir paši ātrākie. Bet nez, tā statistika ir sketchy kaut kā. Es nezinu, ļoti sketchy. Super sketchy. Nu, es vispār neticu viņai. Tā, mūsuprāt, labākais leģionārs pagaidām Rīgas Dinamo komandā. Es laikam lieku uz Mičelu. Jā, Mičels. Īsti man nav citu konkurē. Nu, Vaits ir pārāk maz redzēts, viņš arī bija projām. Viņam ne tikai Covid, bet tur ar ģimenes apstākļi. Viņš bija starp citu Amerikā aizbraucis vienu brīdi. Jā. Tas bija ap to pirmo vilni, un viņš nebija starp tiem saslimušajiem, tāpēc viņam lielāka pauze. Jā, Mičels ir visiedzīgākais šobrīd, un tas, kurš ir savu pienesumu vislabāk devs. Otrs no leģionāriem ir Grečovs. Grečovs ir tiešām labs leģionāri, hokejs to savu uzdevumu, ko viņš pilda labi. Viņš nav goalscorers, bet viss pārējais ir forši. Daudz gaida no Levina. Levins izskatās labi. Viņš izskatās ka... interesanti. Jā. Ar tā uzplēksnījumiem ļoti spilgti. Jā, nu viņš jauns spēlētājs, es zinu, kā pirmā procesa. Acis deg, viss patīk. Vai ne, tas ir viss vajadzīgais. Edijs jautā, kāpēc Indraši tur? Nu, te laikam ir tas tāds, ko arī Pēters teica, ka ir četri spēlētāji, kuriem ir komplikācijas pēc Covid, nu, kur vēl nav reāli gatavs spēlēt hokeju. Un, nu, viņš neteica uzvārds, bet es pieļauju, ka Miks Indraši ir viens no tiem. Vai ne? Nu, nekā... Varētu būt. Viņš tev ir cita kaut... versija? Nu, nē, es domāju, ka tas varētu būt ar viens no faktoriem.
Nu, tur ir, zin kā, tur jāskatās, vai nav vēl papildus kaut kāda cita apstākļa, kas to ietekmē, ne tikai Covid, bet, nu, zin kā, vispār, kā es saku, ir diezgan depresīvs laiks šobrīd vispār. Nu, un tā ir vēl viena lieta, kas jāņem vērā. Kristapam ir vairāk jautājumu, un tad daudz, kas pārklājās arī no jūsu rakstītā, bet viena no lietām, ko Kristaps jautā, kāpēc Dinamo neņem labākos OHL spēlētājus uz trajautiem? Jo man liekas, ka labākie OHL spēlētāji... Nevelk. Labi, labākie OHL spēlētāji. Labi, es esmu redzējis vienu periodu spēlēt... ar Prizmu un Mogo, tāpēc. Nē, bet jau iepriekš tas ir darīts. Nē, labi, kad paņemts tik, piemēram, pirms pāris sezonām Bruno Zabis komandas sastāvā, tad nebija tā, ka viņš baigi kristu ārā, bet nebija tā, ka viņš dotu baigo pienesumu, bet tev jau vajadzīgi spēlētāji, kas var mainīt sezonu, nevis aiztaisīt tā kā piešpaktelēt kaut ko cietu, tev vajag, kas dot pienesumu. Kaspars Bērziņš jautā, vai mēs visi trīs atbalstām novembru un neskūsimies? Es, man liekas, pagājušajā gadā neskūvos. Tu teici, ka tu šogad gribi, bet reāli aizmirsi. Es reāli aizmirsi. Kā kaut kāda rutīna iegāja viss, bet... Tehnici ar usādu arī ir redzēts. Nu, atbalstīt, mēs atbalstam visu. Mēs atbalstam. Veselība jā. Uzmanība ir jāpievērš. Mēs kaut kādā citreiz palaidīsim vaļīgāk to. Nu, aizējiet, es tev ar 80. Gadu modelījuši pārbaudīt to prostatu. Jo pagājušajā gadā, man liekas, bija 79. Gads. Kas tad? Nu, bija tādā tūra, ka jāpārbauda prostatiņa. Tās vidas reklāmas. Nu, tagad es redzu, es tagad nezinu, kā ir, piemēram, mudināt vispār uz vazāšanos. Nē, vispār. Nevajag. Kādu. Nu, es vispār, nu, arī uz ārstu apmeklēšanu, tipu, nu, negribas baigiet. Jā. Un tur slimo. Tāpēc saku, paudzēsim citā mēnesī. Pievēršam, bet tāpēc. Pagaidīsim pavasari, rūpē, varbūt. Par veselību rūpēmies akcija, jā. Protams, izcila. Man prieks, majonez, zinu, ļoti aktīvi iesaistās. Elis ir arī ūsiņas atlaists. Patika, es ausim arī... pašiņas tika pievēlstījotās fočinēs. Jā, bet pašiņam tam ņem pričo vispār, kā tas saka. Vēl jau ir no not novembers. No not, no, nē, tas nav tik labs. Jūsu oktobra top 5 mēneši labākais spēlētāji Dinamo. Oi! Nu, baga, nu, pār mazi spēlēs, nu, kāda top 5, tur nav ko vilkt ārā tos top 5 spēlētājus, bet esībā. Nu, ko tur oktobrī? Cik vispār spēlēts ir oktobrī? Maz. Man liekas, ka tur baigi nav vērts pat celt ārā tos cilvēku, nu, nav spēlēts. Visi latvieši. Tā. Novembrī uztaisīsim. Novembrī spēlētāja topu uztaisīsim. Oh, oktobrī liekam ir. Solījumi topus atgriežās. Tu nezini, kad apstāties. Tu vienkārši nezini, kad apstāties. Es uztaisīšu. Tas nebūs grūti. Tu uztaisīsi. Es uztaisīšu. Tu viens uztaisīsi. Nē, jūs arī taisīsiet. Pēc gada mēs... Tu esi šeit, tu runā par hokeju, uztaisi top 5, ko tu te kasies tagad. Mēs... Es uztaisīšu 5, tu uztaisīsi top 5. Pēc gada... Viņu uztaisīja top 5, un tev uztaisīja top 5. Pēc gada sēdēsim, mēs atskatīsimies 2020. gada. Novembra, oktobra, top 5. Ai. Spēlētājs. Arī matchables. Labi, šis jautājums droši vien būs tom tev, jo tu vairāk esi redzējis. Kā jums patīk Lokomotīva un žēl, ka Jokerit nebija labākajā sastāvā? Doji, Loķeni, vienkārši fantastiska komanda. Tiešām es aizvien vairāk noticis, ka viņi varētu pacelt Gagarina kāsu. Nu, veicīt, ka Belke sakārtos to komandu ar tādu aizsardzību un tādiem meistariem uzbrukumiem. Viņam nevajag daudz moments, viņi visus realizē. Un aizsardzība viņam ir... Konča vienkārši. Bet Jokerits vispār ir ideāla komanda. Viņa aizbrauc tajā izbraukumā, atbrauc atpakaļ. Nu kā tur jau bija puses sastāvs, viņa trīs maiņās spēlēja, kas bija tagad 1. 3. novembris. Atbrauc atpakaļ, tiem visiem jāiet karantīnā. Divi džeki varēja neiet karantīnā, jo tie jau bija izslimojuši kaut kad iepriekš, Levs un Krejčiks. Tie palika sastāvā, tad atnāca tie, kas iepriekš izslimoja un karantīnā bija, nu, daļa tur plus minus divas maiņas atnāca. Un tad bija kaut kā vienkārši Uber jaunie spēlētāji salasīti no tātad bija savākti džeki no Mestis līgas, kas ir otrā spēcīgākā Somijā, tur bija 20 gadnieki, 19 gadnieki. Viens džeks vispār bija no Espo U18 komandas, vai no kur, ne U16 komandas paņems, kurš 17 gados vēl tur tagad šo sezonu spēlē kaut kā tā brīnumā un apsvērumu dēļ. Un vēl bija džeks, kurš bija paņemts no Somijas Sārja līgas, kas ir pēc spēka trešā līga. Ierot ekvivalentu Latvijā? Nezinu.
Entuziasts hokeja līga. Nu nē, nu tik traki nē. Labi, Džeks tur normāli spēlē, viņam tur bija 5 spēlēs, man liekas 13 punkti, tāpēc viņš iepriekšējā sezonas viss spēlēja Somijas augstākajā līgā. Bet tas Džeks izskatījās labs. Viņam bija ātrākais slidojums. Statistika. Okay. Bet viņš arī goli ielika iekšā uzreiz pirmajā periodā. Viņš reāli labi izskatījās, es domāju, ka viņu varētu pat paturēt. Un tur bija vairāk spēlētē arī, tur nu, bija paņemt kaut kādu, kas ir iepriekš Kunlunā, spēlēšu vēl kaut kādu, bet Jokeris tādā pus sastāvā spēlē. Un zini, kāpēc viņi pakās to spēli vakar? Jo, principā, kā, viņi bija ātri, viņi bija agresīvi, tur viss bija, un es patiesībā pēc pirmā perioda noticēju, ka viņi var vinēt. Viņi ielaida divus stulbus golus vienu dēļ Lindbeka. Lindbeks vienkārši pirmo golu, es nezinu, viņš gribēja viņu ielaist laikam, ja viņš izliec ārā no vārtiem, viņam apslidoja riņķi. Nu, es ar tevi varētu iemest, iespējams, tieši tāpat. Jā, varētu. Un otrs gols bija, nu, kur aizsargs tā kā, zinām, tas moments, kad tu paņem ripu zilās līnijas, un tu met pa vārtiem, bet tu aizmirsti, ka tu neesi uzmets pa ripu. Nu tā. Un tur tas jaunais aizsargs viens bija pielikts, nu viņš uznās laukumā, viņš skrēja līdzi, viņš vienkārši netika tai spēles tempam līdzi. Nu, pirmā spēle mandrāžu visu tur. Tā kā Ketovs savāc aizskrēja, uzmet vienreiz pa vārtiem, ar to Lindbeks tika galā. Tad tas otrs metiens bija tās, nu tā kā nu, izkāta apakšu pa ripu, pa ledu. Viņi ieslīga iekšā, es nezinu, Lindbeks pacēla labus kājsargus, pat nesaprot, kā viņš pagatā pacēla vēl kājsargus un izlaid to ripu, vienkārši tā kā gribēdams cauri izlaid. Nu, tāds divas stulbas epizodes iegriez visu to spēli, bet principā Jokerits izskatījās ar to sastāvu pat ļoti okei. Okay. Tā kā es nezinu, kādā sastāvā viņi tur tālāk plāno spēlēt, cik ilgi. Cik bet, viņiem tagad ir vēl jāspēlē šajā izbraukumā? Tagad viņiem bija mājas spēle, tagad viņiem būs jābrauc izbraukumā ar Magnitku vienu spēlē, tad viņi atkal brauc mājās, viņi lēkās visu laiku. Es tur citu, man tie Smitinens arī tur spēlēja bijušais rīdznieks, tā kā tas arī uzreiz ātri tika pieslēgts sastāvam. Bija okay, Jokeris labs ir. Ja viņi pilnā sastāvā spēlē, tas joprojām uzskatītā labākā rietuma konferences komanda. Viņi ir tik maz redzēti pilnā sastāvā. Pasties, Jokerits mokās ar sastāvu, mēs mokamies ar sastāvu. Jokerits ir astotniekā, mēs esam pēdējie. Nu, Jokeris salīdzinoši mazi ir mocījušies ar sastāvu. Šīs ir viņa pirmās mocības ar sastāvu. Nu, labi. Viņi vienkārši mazi ir spēlējuši. Ja kurā citā nedēļā šis būtu, tas skaistais brīdis, kad mēs liekam punktu, bet. Šī nav jebkura cita nedēļa. Es uz šodien īpaši saģērbies. Melnā. Melnā nāve. Kāpēc es esmu melnā nāve? Kādreiz bija tik rēcīgs tās VF reklāmas. Tās bija labs reklāmas. Tās bija absolūts trešs. Absolūts mēsls. Nenormāli labs. Absolūts sūts. Nosaucam labākas reklāmas Latvijas sportā. Jebkura cita izņemtās. Labi, virslīgai bija viens gads ar nereāli stilīgu reklāmu. Es atceros, ka tur no klubiem visi spēlētāji skrēja pakaļ bumba. Nu, bija forši uztaisīt vienu. Bet tā kā kopējot tās... Jā. Tā bija labi uztaisīt. Kopēt jau arī jāmāk ar glancīti, nevar jau. Jā, nē, tas bija labi, tas bija labi. Nē, man arī tās VF melnās nāves reklāmas. Rīmas Kurtinaitis un kas tik tur... Rīmas Kurtinaitis uzvarēja ar Čempionu CSKA, es domāju, ka viņam 5 līga. Gadu līgumu pagarināja. Atceries, Bertāns teica, kas ir svarīgāk, Eirolīga vai VTB uzvarēja līga? Uzvarēja Cisku VTB, tas ir izdarīts, paldies, es domāju, ka Kurtinaitim ir jauns līgums. Bļā, viens kā man tas besijārā. Nu, kāpēc tev viņš ir iebijās? Kāpēc viņš tev ir iebijās, trenē? Ko viņš tev ir izdarījis? Ko viņš tev ir izdarījis? Man liekas, ka viņš neš arī fišku. Cilvēki, nu nevar ar tādu paga, cilvēks, kurš strādā, tur ne, viņš arī iespējams vieno bagātākajām komandām Eiropā. Tur ir vispār kaut kāda lietuviešu mafija tajā Maskavā. Tur ir visi asistenti viņai. No, lietuvieši baigi hitrī, ir dzirdēts, zin ko es, labi, šitais ir pilnīgi viena tanta teica, otrai tanta. Man patīk, ka tants runā. Viens onkulis teica citam onkulim. Jā. Bet tā. A, kāpēc onkulims arī? Nu, tāpēc, ka onkulim bija tie, kas stāstīja. A, jā? Okay. Vai jocīgi izrunāja uzvārdu Sedokovs. Bet nu viņam okay. Tātad runā. Kā runā? Ko es uzdodies? Latgales akcents. Ne mazākās nojausmas, tā ir taisnība vai pilnīgākais bullshits. No. Tātad tika nolikt trīs līgumi. Viss tā kā no trīs dažādiem aģentiem, starpniekiem. Nu tur Krievijā vispār kaut kas kosmos. Saprast, kas ko dar tajā basketbolā, neesot iekšā virtuvē, ir baigi grūti. Mm-hmm. Viens saka 600 tūkstoši, viens saka miljons, un tad ir 1,4. Mm-hmm. Loģiski, ka tu paņem 1,4, no kuriem gan tev pašam beigās, nu, kad 400 ir jādot, bet kur paliek tie 400, kā viņi tiek sadalīti? Who knows? No. Who knows? Teorija esot par to, ka lietuviešu vadība tur ir tā labi, ka esot izschēmots tā, lai visi būtu priecīgi. Un tāpēc tur visi ir plus mīnus apmierināti ar to, ka viņi tur esot.
Super teorija, viens onkuls teica. Paga, basketbolisti, ka visi tur esot? Basketbolisti. Nu, visiem, jā. Vadība. Mm-hmm. Nu, ne pat, pat augstākā vadība, bet nu tā, ka... Mm-hmm. Ja kādam prasa padomu... Cilvēki biznesu māk, jā. Nu, ja kādam tu prasi, kuram tu it kā uzticies, ko tu domā par treneru? Ja Rimas On nāk... haroš! Rimas nāk ar čemodānu. Rimas nāk ar čemodānu. Es ne, tā. Bet labi, tātad, Vefiņš paņēma peristeriju izbraukumā. Ņirš dančiks. Tāpēc, ka bez šķēles. Tiklīdz es sapratu, ka šķēle nespēlēs, man likās, būs smagi. Jo dienu pirms spēles tu biji ļoti tāds optimistisks, nāk uz spēlē tuvāk, aizvien tuvāk, tu kļūp pesimistiskāks, pesimistiskāks tā. Un man likās, vecīt, kur tu biji no rīta? bet pagatavā spēlē jau Grieķi jau no sākuma spēlē tā, nu tā kā Raslabonā. Pilnīgākajā čilinā, maksimālākajā Raslabonā. Tur bija nu, 6 spēlētāji bez nekādas motivācijas izskatījās un treneris, kas viņus nevar motivēt. Nu tas peristerija komanda ir tāda, ja viņiem aiziet, tad viņiem aiziet. Ja viņiem neaiziet, nu tad tur arī Džeki atmet ar roku pa lielam. Tā likās. Bet tas nu, vienalga nedrīkst nu, nozākāt to, ko Vefiņš izdarīja, jo nu, 14 spēles pēc kārtas bija ierīts čempionu līgā. Viņiem ir lielāka zaudējuma sērija nekā Rīgas Dinamo rekords? Jā. Melnā nāve. Melnā nāve. Ne, jo, kuries ir melnā nāve. Neba viens stulps metiens 2-0 būtu, un mēs jau būvētu gaismas pils kā play-offos Vefis spēlēs. Kur? Nu, pret Strasbūru, ja būtu uzvar, būtu 2-0 bilans. Šitās tās. Jā, būtu mums. Jā, mēs toreiz būtu šito izdarīt. Bet vēl, kas ir superīgi. Zoriks. Nu, es uzreiz... Cik viņam punkti bija? 20. 20 punkti bija Zorikam. Es dzirdu balsu. Statistiķi Vefi kaut kādi. Jā. 20 punkti, 7 rebīši, 3 piespēles. Un saistībā ar Latvijas izlasi. Tīk labi, ka viņš ir. Jo, ja godīgi, ja nebūtu Zoriks, tad tehnicis ir senāns lēdzies. Ja nebūtu Zoriks, tad man liekas, nu, es neko citu tā kā pozitīvi, ko, kāpēc es gaidu Latvijas izlases spēles nevarētu nosaukt. Tagad ir Zoriks, un man liekas, ok, vismaz mums ir Zoriks. Mm-hmm. Kas ir ļoti labi. Bet tāpat diezgan sūdīgi ar Latvijas izlases. Zin kā, Grieķiem jau nekas tur, Grieķi savus kandidātus nosauc. No? Nevienu nezināju. Neviens no Olimpijākos, neviens no Panathinaikos. Nu labi, bet tas jau tā kā zinās, ka tie nebūs. Nu, jā, bet no peristerija arī, piemēram, nav divi labākie Grieķi, kas viņiem tur vakar, nu uz papīra divi labākie, viņi vakar laukumā varbūt nebija divi labākie. Uh-huh. Ir divi Grieķi. Kādi ir pārējie, ja divs viens zina? Kad ir izlase? 26, 29, 26, 29. Tā kā tā. Nu, un Vefiņam arī par Vefi izredzēm čempionu līgā. Ar rītas vienalga būs super grūti, es uzskatu. Jāstās, vai rītas kādas vēl sastāvā izmaiņas būs viena mazo. Viņi jau ir atbrīvojuši, bet divi centri ir vietā, kas nebija vēl pirmajā spēlē. Ne, bet pēc tā visi parunājoties ar cilvēkiem, ka tas sastāvs palīdzis nevis sliktāks, bet labāks. Rītas? Jā. Nu, tāpēc, ka divi super labi centri ir. Nu, kur nebija. Durs un Ečodas. Tā kā, nu, pa lielam jā. Nu, tas... Ceturtajā, ceturtdaļā gan Endūrs vispār nevienu rebound nevarēja savākt. Viņš absolūti miskas bija ceturtajā. Absolūti, viņi tur 2 minūtes pie bumbas netika. Strasbūra un ceturtā, ceturtdaļa ofensīva rebound, tā ir viņa lieta. Tā ir vienkārši viņa lieta. Tā ir Strasbūras lieta. Tur to vienkārši iemācies sadzīvot. Viņi savāks ofensīva rebound ceturtajā, ceturtdaļā. Francijas komanda to darīja. Pierod, samierinies. Tur bija labs mīnus, viņš rītām beigās bija, bet viņi atspēlēja malaši. Jā, bet Vefiņš kā nokontrolēja grozu apakšu. Tas bija arī baigi negaidīti. Dominēt, es sēdēju darbā, man bija tik rēcīgs. Es sēžu, man ir divi ekrāni. Vienā ir rītas, otrā ir Vefiņš, un abos ir clash līdz pēdējiem. Superīgi vienkārši, diviem lieliem ekrāni. Bet Vefa spēle sākās pusstundu vēlāk. Beidzās arī vienā laikā, jā. Vai? Mhm. Gāja raiti, ko es varu pateikt? Nē, otra vienkārši bremzē. Bet jā, super, ka Vefiņam izdevās uzvarēt. Kad nākamā spēle? 8. decembrī ar viņu izbraukumā. Un bija kaut kas Ziemassvētku laikā, bija ar... 23. decembris ir ar Viļņu mājās. Mm-hmm. Tā kā tā. Nu, gaidīsim. Ja Vefam izdodās rītas piemānīt un uzvarēt izbraukumā, netic gan, ka tā notiks. Bet jā, nu tā notiek. Tad jau var sākt kā... Domā, tu biji ļoti pārliecināts iepriekš, ka mājas un izbraukuma spēļa nozīme ir zudusi šobrīd. Kas ir mainījies? Kādā ziņā? Nu, ka tu teici, ka mājas vai izbraukums pilnīgi vienalga šajos laikos. Jo fanu tā nav. Tā, ka mēs pa NHL runājām visu to pārējo.
Nu, hoķi, kas mainījies? Man liekas, vienmēr, ne, hokejā vispār mazāk nozīme tam ir kā tādam. Jo? Man jau vēlreiz aizsūtīja to video ar to, cik daudz veiksmi nosaka hokejā un citos sporta veidos. Kāds sakars? Nē, pagaid, bet kāds tiešām sakars? Absolūts nonsens tikko no tevis nāca. Kā? Kāda ir atšķirība līdzutēju nozīmei hokejā, futbolā, basketbolā? Ā, tāpēc, ka ir sporta veidi, kur tu, manuprāt, vairāk jūti to spiedienu. Un tagad mājās un izbraukumā jūt basketbolā vairāk spiedienu no kā no ķebļiem? Nē, tagad nav. No grīdas? Bet es jau tev saku, tagad nav. Ja izdosies izbraukumā piemānīt, tu jau pirms tam stāstīji par izbraukumā. Nē, tāpēc, es to saku. Tas nav tik būtiski. Nē, tāpēc, labi. Nē, tas, nu es joprojām saku, protams, ka tas šobrīd nav tik liela nē, nozīme. Nē, tie bija pārliecināts, ka nav vispār nekāda nozīme mājas izbraukums. Nu, ceļošana vienīgais. Tā tad ir nozīme. Nē, es saku, tas ir vienīgais faktors, kas mainās. Cik tam liela nozīme uz kopējo rezultātu, nemāku teikt. Nu, piemēram, cik, ja tu būtu bukmēkers un tev būtu jāliek līnija, hokeja, nu, tu nezinu, hokeja spēlē, ja viņi spēlē... Skār Rīgas Dinamo. Cik handikaps izbraukumā Rīgai plus 2,5 un mājās plus 1,5? Vai handikapi paliek tādu pašu? Pārāk mazi handikapi. Sāksim ar to, tur ir vispār pārāk mazi handikapi. Nē, nu ir pilna gola atšķirība, ir? Ja mājās izbraukumā? Jā. Viennozīmīgi. Bet ir uz ceļošanas rēķina? Neuzkācīt? Nē. Ā, tagad tieši pie tukšām tribīnēm? Jā, tagad pie tukšām, es domāju. Nu, ņemot vērā to, ka nav tukšas tribīnes. Nu, ok, labi tās, jā. Krievijā grūti izteikt, bet uz ceļošanas rēķina, jā, tāpēc, ka izbraukumā tās komandas vienmēr spēlē Raslabonā lielākā. Pasies, ko te to pašu jokerīt. Viņi izbraukuma tūrē var nospēlēt vienu labu spēli. Nākamās divas ir caur grūtībām un mokām. Nu, cilvēki nepatīk viesnīcās dzīvot. Nu. Kā kuram? Kā kuram? Citam lidmašīnās grūti nosēdēt. Citam lidmašīnas sagādā problēmas, citam viesnīcas. Bet grūtāk ir, jā. Nē, par vefiņu pabeidot, jā, nu vienīgais, kas vakar bija švaks, bija Macens, Soms. Nepilo. Kā piesnīt? Kur laiks Soma basketbols vēlē? Nu, Soma tīra ok, griežu basīti. Viens cilvēks. Un Macens. Bet labi. Ok. Es domāju, ka mēs sakam paldies šajā nedēļā. Visiem, kas skatījās. Toms atkal aizmirst pateikt raidījumu sākumā to, ko viņš gribēja pateikt. Nē, es uzklāstīju cilvēku vēlēšanas, es teiktu beigās, tāpēc to ļaušu tev izstāstīt. Tātad, ja jūs esat tikuši tik tālu, nuspiediet īkšķīt video, ielieciet, ja jūs klausieties aķūnos vai kaut kur citur, tur 5 zvaigznīts vai kā, nu tas viss notiek. Un atceraties arī abonēt mūsu YouTube kanālu, jo noteikti, ka tur tiks izspēlēts tuvākajā laikā konkurs ar Rīgas Dinamo krākliem. Nu, nākamajā raidījumā viņa jau mums būs. Kas ja būs? Ja būs raidījums? Nē, nu, raidījums būs. À. Būs nosacījumi. Jā, to mēs būsim tikuši skaidrībā. Vai ne? Jā, jā, protams. Viņš jau sendara kaut ko citu. Nu ko, vēlreiz jums paldies un teikās nākamreiz. Čiču!